Re, viss ēters ir te! Un turpinot mūsu kultūras segmentu, mums ir jaunas iepazīšanās, jaunas satikšanās, varbūt kādam jau zināmi, bet varbūt rīt panorāmā nepārāk vēl šeit platformu guvuši mākslinieki, bet tieši tāpēc arī iepazīsimies. Dziedātāja St. Levika, ja? Pareizi, labrīt! Labrīt! Un arī Piotrs Strokovs, producents, komponists un fundaments, varētu teikt, arī muzikālais. Ja? Varbūt turpinot šo, no jūs pašu puses iepazīšanos oficiāli, tad Latvijas televīzijas rīta skatītājiem, kas ir St. Levika? Kad uz skatuves iznākusi? Īstenībā es netik sen esmu bijusi šeit, varbūt kā tik sen, 5 gadus atpakaļ. Mēs piedalījāmies Supernovā, tajā laikā arī tikām līdz fināla, un es biju ar citu vārdu. Mēs bijām Santa Daņļieviča, un pagājuši 5 gadi, un mēs aizgājām klusumā, tagad atgriežamies atpakaļ ar jaunu skanējumu, ar jaunu vārdu, ar jaunu mindsetu, un gribam turpināt ražot Latvijā. Un arī dziedāt latviski, un cerams, ka tas arī patiks mūsu klausītājiem, un mēs arī dabūsim savus klausītājus. Bet tas skatuves titula rebrandings, kā moderni saka, tas varētu tā teikt. Vajadzīgs, lai tu to aizslaucītu iepriekšējo pagātni prom un kaut ko pilnīgi jaunu radītu, kāpēc tas bija? Mēs atstājām to artistu, Santu Daņļieviču, viņa iet ar savu dzīvi, un ja vajag, es arī varētu tur palīdzēt. Bet tagad mēs sevi prezentējām, ka St. Levika, mēs esam grupa, un St. tas ir tāds pats mans vārds, tikai itāliski, un Levika tas ir latiniski kreisā rokā. Un tā ir daļa no manās uzvārds, tas tā kā nekas nav izmainījusies, tas joprojām esmu es. Un daudz kas ir izmainījusies, bet mēs turpinām kopā ar Pieču visu to strādāt. Mēs bijām pirms ar viņu un tagad arī turpinām darīt. Es viņu nesamainīšu. Arī, nu, kodiņš iezīmē. Man neko nemainīja. Un viņā nekas nemainās. Vārds pat nenomainījās. Nu, kā tad tā vajadzēja pierreizes arī varbūt sevi pārsaukt? Kā jūs teikt, varbūt kādā žanrā jūs apņēmušies strādāt? Vai jūs sevi esat gatavi ierobežot kādu žanru vai varbūt iet pārtiem? Es domāju, ka tas ir vairāk kā pop mūzika, bet ar kādu eksperimentālu, varbūt elektronisku ambient tādu noskaņojumu. Mēs gribētu ticēt, ka mēs varam iedot kaut ko jaunu Latvijas mūzika. Un man liekas, ka arī tā dziesma, kuru mēs šodien esam sagatavojuši, viņa it kā ir ļoti līdzīga pārējām latviešu dziesmām, bet kaut kas viņai tomēr ir cits. Un varbūt tas ir tas, ko mēs varētu arī ar savu pieredzi un ar savu dvēseli, savu sirdi varbūt nevis izmainīt, bet kaut ko klāt pielikt mūsu Latvijas mūzikai. Dziesma, kuras nosaukums Tu tik tālu, pareizi. Tu tik tālu. Man liekas, mēs arī esam gatavi tad dzirdēt šo jaunu dziesmu. Paldies jums liels! Lūdzu! Mūsu sapņos mīlestība sevi, paliec pie durvīm aizvērtām.
atklāsi to brīdī, kad viņas pašas atversies. Lai nav jādzīvo citu, ēnā būs jāmācās.